Grāmatu svētko saknīstes vidusskolā savām interesēm atbilstošus pasākumus varēja apmeklēt ne tikai pieaugušie. Interesantas tikšanās ar grāmatu autoriem un bērnu žurnālu veidotājiem notika arī skolniekiem. Mazāko klašu audzēkņi tikās ar žurnāla Spicā veidotājiem, kas stāstīja, kā tiek veidoti raksti par bērniem interesējošām tēmām. Grāmatu lasītāji arī tikās ar dzejnieci Maiju Laukmani. Vissliktākā skolniece – mana omīte. Es viņai tā uzticējos. Visu vakaru pie datora sēdēju. Nebrītiņa netraucēju. Lauku bibliotēku atbalsta biedrības vadītāja Biru Teglīte uzskata, ka bērni par grāmatu jāieinteresē kā ģimenē tā skolā, bibliotēkā un grāmatu svētkiem līdzīgos aktīvos pasākumos. Grāmata ir nenovērtējama. Vispirms jau katra bērna attīstībai, personības attīstībai, valodas attīstībai, es tepat visu nevaru nosaukt, par grāmatu ir jāieinteresē. Formas, kā bērnus ieinteresēt grāmatu lasīšanā, ir dažādas. Tie ir grāmatu atvēršanas svētki, tās ir tikšanās ar autoriem, klašo kolektīvu izstrādāti pasaku lasījumi, piedzīvojumi kādā grāmatā. Šādi ik viens bērns, lai kāds būtu viņa intelekta līmenis un intereses, var atrast ko sev interesējošu. Birutas Eglītes mīļākā bērnu grāmata ir Vinijs Pūks. Vinija Pūku es lasīju tad, kad vēl bija maza meitene, un tad, kad man pašai dzima bērni, es lasīju par Vinija Pūku, un tagad man ir maza meitiņa. Un es ieraugu veikalā, ir Vinijas Pūks un medus maize. Es, protams, pērku, un mana mazā divgadīgā mazmeitiņa ar milzu interesi klausās, kā mazais lāčuks laizās ap medus podu. Grāmatas svētku laikā aknīstē 4 tuvāko novadu 7 iestāžu lasītāju, tāpat speciālo internātskolu Antūžos un Biržos bibliotekāri, kā arī Jēkabpils pilsētas invalīdu dienas centra vadība saņēma vairāk nekā 3,5 simtus uzņēmēju rīkotajā akcijā pirmklasnieku ziedotās grāmatiņas. Kopumā ar bibliotekāru starpniecību bērnu, kuriem klājas grūtāk rokās, visā Latvijā nokļūs vairāk nekā 15 000 grāmatu.